Jā, labrīt! Eksperimenta laikā līdzās autovadītājiem uz ceļiem devās arī dažādas sagatavotības velobraucēji, lai atgādinātu to, ka ir jāciena vienam otru visiem ceļu satiksmes dalībniekiem un arī izmērītu intervālu līdz citām automašīnām, līdz automašīnām. Par to, kā veicās eksperimentā, mēs noskaidrosim mazliet vēlāk, bet kāds ir tas pareizais intervāls, kas būtu jāievēro pilsētā un kas būtu jāievēro laukos? Labrīt, Ieva! Labrīt! Vai tāds noteikums ir ierakstīts ceļu satiksmes noteikumos, šāds precīzs rādītājs? Ceļu satiksmes noteikumos ir ierakstīts, ka transporta līdzekļu vadītājiem dažādiem ir jāievēro droši intervāls attiecībā vienam pret otru, bet pēc šī eksperimenta skatoties, kā mums veicās un arī paskatoties, ka tomēr tas viens metrs aptuveni Latvijā ceļu satiksmē līdzīgi, kā tas ir arī citās valstīs darbojas, nu tad mēs esam domājuši, ka tā varētu būt tā kā rekomendējošā norma, bet CSDD un sadarbībā arī ar satiksmes ministriju šo jautājumu sprieduši, vai tiešām ir jāierakstas viens metrs apdzīvotās vietās un iespējams, ka divi metri ārpus apdzīvotām vietām palielinot braukšanas ātrumu. Tad, nu, domājot, kā tad tiks noteikts tas viens metrs, kā tiks mērīts vai netiks mērīts, tad mēs tomēr saglabāsim to drošo intervālu un tad tā norma varētu drīzumā būt tāda, ka autovadītājiem apsteidzot velospēdistu ir jāievēro drošs intervāls. Un mēs arī varam redzēt, kā notika šis eksperiments. Mums ir otrā pusē puisis, kas piedalījās šajā dienā eksperimentā un redzam, ka viņam abās pusēs uz muguras ir piestiprināta tāda kā spārni, vai ne? Jā, viņam abās pusēs ir tāds kā metru intervāls parādīts, kas viņam būtu jāievēro, gan viņam jāievēro attiecībā pret citiem satiksmes dalībniekiem, gan arī autovadītājiem apsteidzot velospēdistu. Nu jā, un Toms ar šādiem spārniem piedalījās eksperimentā un droši vien zina arī stāstīt, kā viņam veicās un kā patik šis te viens metrs. Tom, tad, kad autovadītājs ierauga uz ielas šādu te, tādu kā muguras uzlikni, vai ne, tad noteikti viņš tevi ļoti labi ievēro un pamana un arī cenšas ievērot šo intervālu. Vai tas tiešām tā bija? Jā, ne tikai autovadītāji, nu, tas uzmanību piesaist arī no gājējiem vai vienalga cilvēkiem ielas malās, bet, protams, višiņ drošāk un nu, nedrošāk, varbūt savādāk tā sajūta uz ielas tev ir cita tēlpa ar riteni braucot. Neviena mašīna nepietuvojās, tad tuvāk kā šis viens metrs nepieskārās spārnam. Nu, īsti es eksperimentu laikā nesajūtu, tā kā gan jau, ka tur vēl pietika vēl pāris riteņbraucējiem, jo uzmanība tiešām bija nu, gan no autovadītājiem, gan pārējiem. Vai uz visām ielām vispār var ievērot šādu te intervālu, jo mēs šobrīd atrodamies uz Baronielas, kur arī ir velobraucēja celiņš, vai visur pietiek vietas gan autovadītājiem, gan arī velospēdistiem? Īsti nē, bija pāris vietas, kur man ar velo braucot bija jāstāv pie luksuforu. Bija viena luksuforu divas, trīs reizes sarkanās gaismas. Tā kā nu, tā telpa mums pilsētā ir tik, cik viņi ir, bet nu, visur jau arī nav vajadzīgi nu, no abām pusēm to metru, lai tu tiktu cauri. Bet tas ir vairāk, nu, kad tu kā velo braucējs un lai tu esi pamanīts un tev droši apbrauc un neveidojās kaut kādas dažādas muļķīgas situācijas neveikls gan no velo braucējiem, auto braucējiem un tā tālāk. Nu, lai tev veicās arī atrodoties uz ceļiem pilsētā, bet es atgādināšu vēlreiz, jā, tātad, ka droši intervāls velospēdistam un autovadītājiem vienam no otra būtu viens metrs pilsētā un aptuveni divi metri ārpus pilsētas, bet, protams, tas ir jāizvērtē atrodoties uz ceļu un varbūt var nepieciešams pat lielāks attālums. Kolēģi, atpakaļ pie jums studijā. Paldies, Kristīne!